Labi, mēs turpinām šodienas dienas kārtību. Tagad es painformēšu par valdes sēdi. Kādi jautājumi tika runāti, valdes sēde jau tradicionāli sanāca iepriekšējā vakarā, pa cik mēs šos mūsu seminārus sākam ar vienu agrāk. Sākums bija, kad mēs parasti sākām 11. tad 10.30. Šodien jau vienai daļai bija 10. jābūt, vienai daļai 10.30. Bet nu, mēs tādu zelta vidusceļu sākām 10 pār 10. Un nu, sakarā ar šiem lielajiem pārbraucieniem, lai nebūtu no rīta jāmoka savām mašīnām GPS un jāgriež apakaļ, ja, kad var sākt braukt tikai 8, nevis 7 vai 6, tad valdes sēde brauc iepriekš un iepriekšējā vakarā arī tiek valdes sēde noturēta. Tātad valdes sēdē runā viens no jautājumiem, par ko runājām, bija par valdes sastāvu izmaiņām. Man liekas, jau iepriekšējā sanākšanā informēju jūs, kad esam saņēmuši no Jūrmalas biroja vai administrācijas birojas, kā viņš saucās, neformāla vēstule par to, ka gulta tiek atsaukta no valdes sastāvu, ko gan šāds birojas nevar izdarīt, bet nu, informācija ir arī no paša gultas, ka viņa vairs nestrādā par izpildu direktoru vietnieku. Un sakarā to ir iepriekšos divos mēnešos tika iztaujātas lielās pilsētas un pēc Rēzeknes pilsētas ierosinājuma par lielo pilsētu pārstāvu valdē tika izvirzīts Gunters no Jēkabpils pilsētas. Mēnešu gaitā tika aptaujātas pārējās lielās pilsētas, visas pārējās ir devušas piekrišanu, izņemot Jūrmalu nav pagaidām vēl paudus savu viedokli, bet nu, mēs visi zinām, cik Jūrmalā iet smagi pirms vēlēšanām, un es domāju, ka viņi arī nu, laika gaitā saņemsies, un šāds viedoklis tiks pausts. Un sakarā ar to, mums vajadzētu it kā apstiprināt Gunteru un jauno valdes sastāvu. Reģistrējušies, man tas niec, tagad saka, ka ir 60 pirms... Jā, nu formāli mēs esam tiesīgi lemt par jaunā valdes locekļa ievēlēšanu. Kā darām? Nebija šis jautājums pirms sapulces izsludināts. Nu, varētu būt tā, ka tieši tie, kas ir pret, nav ieradušies, bet pēc ieradušo skaita mums iznāk, ka viņu viedoklis mums pašlaik nav svarīgs. Kāda ir priekšlikuma, kā mēs darām? Viens priekšlikums ir, kad mēs sapulce lem par to, ka Gunters piedalās valdes darbā līdz decembra gada pārskats sapulcē, kurā parasti mums ir pilnīgs kvorums vai ar nelielu procentu izņēmumu. Otrs priekšlikums, ka mēs šodien apstiprinām. Pat cik lielās pilsētas ir savu piekrišanu devuši, tad nu, viņš ir arī tiesīgs šo lielo pilsētu viedokli paust valdē. Lai mums visi papīri būtu tīri, varbūt, kad tad labāk decembrī apstiprinām gada pārskats sapulcē, bet līdz decembrim tad Gunters piedalās valdes darbā un nu, aizstāv lielā pilsētu interesi. Kāda cita priekšlikuma? Tad kas nav par šādu priekšlikumu tie klusē, kas ir tie paceļu roku. Par to, ka Gunters līdz decembrim piedalās valdes darbā, lielo pilsētu pārstāvs, un decembrī tad viņu stiprināsim pa valdes locekli. Tā vēlēs vairums ir. Skaļa pretenzija nav. Pret apturās.
grādu, ne viens grādu. Jā. Tātad decembrī šim jautājumam cerams pieliekam punktu. Ja nebūs kāds vēl liekas saraksts ar Jūrmalas domu vai biroju, kā viņš sev pozicionē. Un tad otrs jautājums, par ko valdes sēdē tik runāts, tas ir par nākošo mūsu tikšanos reizi. Tas ir Jēkabpils novadā 7. oktobrī. Pa cik drusku tālāk no Latvijas centra paredzēts ir Rubenis pagastā, bet tie esot Rubeņi, īsti arī no kolēģi nesapratām, vai tā ir Rubeņi, vai tā ir Rubeņi, un kurā brīdī Rubeņi, kurā brīdī Rubene. Bet īsti esot laikam Rubenis pagasts, bet vieta ir Rubeņi. Tas ir apmēram 50 km no Jēkabpils. Virzienu uz kartes pašu atradīsiet. Un tikšanos sāka 10:30, kā parasti ierašanās pusstundu ātrāk, lai laicīgi varam sākt. Tēmas šajā reizē varētu būt viena no tēmām pašvaldību datubāzes. Prezentēšanu pēc Norvēģa projekta, kas tika veikt Norvēģa projekta ietvaros. Par to mums tā kā apņēmies Jānis Upenieks pastāstīt. Un esam iecerējuši īsu vārdu dot arī mūsu Gunteram, operatoram, IT speciālistam vienā personā par jauno pašvaldību savienības mājaslapu, jo vēl joprojām daudziem nesot skaidrs, ko kā var atrast, un lai mēs šo mājaslapu varētu pilnvērtīgāk izmantot, tad droši vien atkārtošana zināšana māte, tad arī nākošajā reizē vēl papildus informācija par mājaslapas sadaļām un par saturu. Tad otra tāda tēma, ko mēs Jēkabpils novadā apskatīsim, tas ir par to sarežģīto vārdu deinstitucionalizācija, kura laikam jau puksē, cik var nojaust, bet nu, it kā ir jauna informācija, kāda ir pašvaldības savienības viedoklis par šo procesu, kā tas var būt labklājības ministrijas sociālo pakalpojumu departamenta ieskatā, kā tas tiks veikts un kad vispār sāksies un vai sāksies. Tā būtu viena tēma vēl par psihosociālo rehabilitāciju un bērnu jauniešu nometnēm. Un šeit mēs arī Jēkabpils novada tādu labāko pieredzi varēsim apskatīt un izvērtēt vai salīdzināt varbūt ar savu novadu pieredzi. Arī saistībā ar skolēm nometnēm, varbūt rudens nav īstais laiks, kad runāt par šīm nometnēm, bet droši vien, kad jāsāk gatavoties laicīgi pavasarim un ragaus taisa vasarā un ratu ziemā. Tā kā arī pieskaršanies šai tēmai par skolēm nometnēm, it kā piedalīties apsolījuši arī veselības inspekcijas pārstāvi attiecībā ar šo nometņu organizācijas prasībām un pārējiem jautājumiem. Tas par Jēkabpili novada apskatē būs iespēja iepazīt amatniecības centri, tie bija laikam, jā. Varbūt, kad šajā reizē būs drusku savādāka tā dienas kārtība, kad mēs visi neredzēsim visus objektus, bet viena daļa redzēs vienu objektu, otru, un
tad beigās sabrauksim kopā un varēsim dalīties atziņām, bet šie objekti abi būs par saistīti ar vienu tēmu, ar amatniecību un nevalstisko organizāciju darbību šajos centros. Tad vēl nedaudz pieskārāmies mūsu nākošās nedēļas aktivitātēm ar lielām grūtībām vai lielu piespiešanos ir nokomplektēta praktiska grupa uz pieredzes apmaiņas braucējums uz Poliju, kas mums paredzēts 11. Septembrī. Un saistībā ar šo tad arī aicinājums pēc dienas kārtības, tad, kad izrunāsim visus jautājumus uz 10 minūtēm, tiem, kas piedalās šajā braucējumā, palikt zālē neizklīst, lai varētu sniegt pēdējo instruktāžu jeb informāciju, uz ko gatavoties un cikos, kur jābūt. Nu, tas īsumā viss par valdes sēdē lemtajiem jautājumiem. Jā, nu vēl bija valdes sēdē runājumi arī par meža dienu projektiem. Visiem ir aizsūtīti. Kas aizsūtīti? Informācija. Un tiem visiem informāciju esat saņēmuši. Lūdzu dodiet saviem projektu vadītājiem to informāciju, kuru var atvērt, jo katru dienu es jau atbildu apmēram uz 10. Vienu trīs būs visiem projektu vadītājiem atbildes arī dotas, kā tad ir, kuros datumos, kas ir jādara. Bet lūdzu nesasprīkstiet, šis nav birokrātiskais projekts. Ļoti īsā, vienkāršā veidā pasakiet, atsūtiet uz e-pastu, kad jums notiek interesantais pasākums. Jo, ja kāds mēs esam tuvumā, tad mēs labprāt piedalāmies un iebraucam. Un, ja es braucu garā un pēc tam, tad es paskatos, vai projekts tiešām ir realizēts. Un priecājos, cik skaisti izskatās mazie ar mazu naudu labie darbi izdarīt. Tā kā to informāciju atsūtiet. Un pēc tam lūdzu ievērojiet termiņus, kad jāatsūta ir rēķini. Un termiņi, kad jāatsūta ir atskaita, bet netaisiet atskaita nekādos citādos formātos, vienkāršākā formātā, lai viņi var pārkopēt un ielikt kā atskaitē, nododot Valkatvalsts dienestam. Vēl informācijai tie daži, kuri jau projektu realizēja vasarā, bija daži, kas to jautāja, mēs novienojāmies, ka jūs varat darīt, vai rēķini jūs varat dot, sākot ar datums nedrīkst būt ātrāks par 8. augustu. Tie, kuri to ir izdarījuši, domājot, ka aiziet no situācijas, jo bija tāds zvans, kā mēs jau paņēmām rēķinu, mēs visu apmaksājam, mums viss ir izdarīts. Tādu mēs nevaram apmaksāt, jo ir projekta noteikumi. Projekts sākās 8. augustā. Lūdzu, to domājot un izdarīt, un tātad 8. augustus, kad sākat ņemt rēķinus ar tādu datumu. Tā kā jā, cits viņas nav. Visiem ļoti liels paldies, kas ir samaksājuši gada dalības maksas. Vēl palikuši daži, tiešām ļoti daži, kuri nav otro maksājumu veikuši. Viens, kurš nav veicis arī pirmo maksājumu, kas februārī tika izsūtīts rēķins. Tā kā paldies jums par to. Tam vienam drošots rēķins pazūt. Jā, šogad šie meža projekti aizkavējās ne no pašvaldības savienības vai valsts mežu vainas dēļ, bet vēl tāds ieteikums bija arī valdes sēdē no runāja par to, ka jāuzmanās ir ar pāraugušajiem koku stādiem podos, jo par kvalitāti, jā, nu, parasti šos koku stādi pavasarī, tagad jau ir tūpi pie rudens un, nu, attiecīgi arī audzētos, tad mēģinu tikt vaļā no liekās produkcijas un nu, kā saka, skatieties, ko pērciet, nenopērciet kaķu maisā, jo, nu, tās kokiem, tās sākuma sistēmas, kas visu vasaru ir podā tur sapresēts, tad cik viņas ir spējīgs uz tālāku augšanu. Konsultējieties ar mežniekiem, ar dārzniekiem, bet Latvijas valsts meža stādaudzētājs viss ir apsolījuši dot tikai kvalitatīvu noteikumu. Es runāju viņiem šorīt. Turēsim pie solījumu.